Toyota Highlander un Kia Sorento. Nu, mūsu ielās šie automobiļi pagaidām nav pārāk bieži sastopami, toties Atlantijas okeāna otrā pusē. Šis dojets ir gandrīz vai tēma numur viens – septiņvietīgu ģimenes SUV automašīnu tirgū. Nu tad paskatīsimies, ko tad amerikāņi šajās automašīnās ir atraduši. Pēc amerikāņu mērauklas šie SUV nemaz nav tie lielākie, bet pēc mūsējās gan. Ja Toyota vēl ir mūžīgais Land Cruiser, tad Sorento gan ir lielākais Kia modelis, kādu vispār var nopirkt Eiropā. Šajā piemin, ka abi ražoti tālu un tālu no vecā kontinenta – Sorento Dienvidkorejā, bet Highlander ASV. Salīdzinot gabarītu, šķiet, ka abi seko kādam nerakstītam standartam. 1,90 m plati, 1,70 m augsti, garums 4,8 m Kia un bez 4 cm 5 m Toyotai. Tātad ģeometriski abas automašīnas ir ļoti līdzīgas, lai neteiktu, ka praktiski vienādas. Jā, riteņu bāzes ir teju identiskas. Tehniski gan abi automobiļi mazliet atšķiras, un tas ir atkarīgs no spēkratu piemības mūsu tirgu. Highlander ir pašuzlādes hibrīds, tāds varētu būt arī Kia Sorento, taču konkrētā automašīna ir plug-in, jeb lādēmais hibrīds. Jā, aiz šī vāciņa ir uzlādes kontaktligzda. Ar uzlādētu bateriju Sorento kādus 50 km var nobraukt bez benzīna, ko arī labprāt dara. Pēc tam nelielajam turbomotoram gan ir vairāk darba. Toyota diez ko nemīl likt mazlitrāžus dzinējus lielās mašīnās, tāpēc Highlander spēkiekārtas sirds ir 2,5 litru benzīna dzinējs, ko labi pazīstam no RAV4. Vispār jau abiem modeļiem ir arī normāli V6 dzinēji, taču Eiropā arī tie nav pieejami. Bagāžnieki abiem automobīļiem ir grandiozi, nu tas galu galā izriet no paša automašīna izmēriem. Taču, vadoties no trešās sēdekļu rindas, pasažieru skatu punktu pārliecinošs uzvarētājs laikam jau būs Kia. Kāpēc? Tāpēc, ka te ir atsevišķa klimata iekārta, jo Highlanderā, piemēram, tādas nav, tikai ventilācijas lūkas grieztos. Taču Toyota ir cita priekšrocība. Paskatieties, šeit sēdekļi ir vienādi, nu tad dalās uz pusēm. Savukārt Toyota trešās rindas sēdekļu atzvelt un dalās attiecībā 40:60. Un tas var noderēt, ja tomēr ir jāved kaut kāda bagāža, nu un aizmugurē sēž tikai viens pasažieris. Lai pātrinātu ietikšanu pēdējā rindā, Kia izgudrota lūk šāda podziņa, kas uzreiz aizšauj uz priekšu otrās rindas krēslu. Toyotai tādas nav, un sēdekļu bīdīšana vispār ir lempīgāka. Toties Highlander iespējama 3 zonu klimata iekārta, kādas Sorento vispār nav. Visu aizmugurējo sēdekļu nogāšana gar zemi abos auto norit apmēram vienādi. Nākas gan paskrēdīt, gan ielīst bagāžniekā. Praktisko testu abas automašīnas izturējušas teicami, jā arī ar nelielām iebildēm. Bet tagad laiks salīdzināt vadītāju vietas. Jaunā Sorento salonu mēs varam raksturot īsi, grezni un arī moderni. Un viss, ko jūs redzat, ietilpst standarta aprīkojumā, tāpēc, ka automašīnai mūsu tirgu ir tikai viena komplektācija, pati labākā. Kia ir ļoti attīstīta multimēdija iekārta un funkcijām bagāts centrālais displejs. Mērskala panels arī neatpaliek. Tajā pat atainojas bilde no aklo zonu kamerām. Toyota viss ir kaut kā vienkāršāk, un pat neredzēt milzīgais televizors vidū nespēj neko daudz mainīt. Nu, Highlander salons, kā jau Toyota vispār ir tāds konservatīvāks, un sevišķi salīdzinam ar to high-techu, ko mēs redzam Kia Sorento. Bet varbūt tā savā ziņā ir arī priekšrocība, jo šajā automašīnā es uzreiz jūtos tā, ka es ar to nu, brauktu katru dienu, nevis tagad būtu iekāpis pirmo reizi. Un varbūt, ka dažas detaļas šķiet ņemtas no lētākām Toyota, nu tad tiešām kaut kas izskatās ņemts no Corollas, bet tad, kad to visi saliek kopā un vēl tik kvalitatīvi, kā to māk Toyota, nu tad uzreiz jūtams, ka tā mašīna ir tāda, nu manta. Nu, tā iekšdedzes motora skaņa nav sevišķi izsmalcināt nevienam, ne otram. Vienalga, vai tas ir tas 2,4 atmosfēriskais benzīns Toyotai vai 1,6 turbo K.
Kijā, nospiežot pedāli grīdā, tā skaņa ir tāda, nu... Jūs, ka tas motors drusku tā kā mokās. Savi nopelni te droši vien ir arī e-CVT variatoram. Kia Sorento uztaisīts atjautīgāk. Tur vai katram dzinējam ir sava pārnesumkārba. Dīzelim divsajūgs, hibrīdiem automāts. Te ir arī lielāka atšķirība, jo plug-in hibrīdā Sorento ir jaudīgāks par Highlander. Ar parasto tā kā kal vājāks, bet nu, principā tur ir tāda paritāte. Sorento hibrīdam ar štepseli ir 265 zirgspēki, bez 230. Highlander uzrāda 248, tā kā turpat vien visi esam. Ja mēs, piemēram, nonāktu reālā bezceļā, nu tad uzvarētājs būtu absolūti skaidrs, jo Kia Sorento, neatkarīgi no dzinēja, ir normāla pilnpiedziņa. Pie tam, kā mēs pārliecinājāmies ziemas testā, pat diezgan spējīgi, tādās smiltīs un dziļās sniegā. Kia Sorento ir arī vairāk braukšanas režīma nekā Highlanderam. Patiesībā daudz vairāk, tos pat nācies sadalīt divās atsevišķās sekcijās – ielai un bezceļam. Pirms gadiem 8 vai 10 šāda situācija, manuprāt, nebūtu nemaz iedomājama. Nu, kā varētu salīdzināt Kia Sorento ar pašas Toyotas lielgabarīta SUV? Bet laika mainās un paši redzat, par ko ir kļuvusi Kia Sorento. Arī automašīnu cenas ir stingri līdzīgas. Ja šis Sorento būtu pašuzlādes hibrīds, savukārt Toyota mums būtu viss, labākajā komplektācijā cena būtu 56-57 tūkstoši eiro. Nu, ja jau viss ir vienāds, nu tad par ko mēs strīdamies, kur ir atšķirība? Domāju, ka mēs runājam par to, cik tad kurš no automobiļiem patērē to futūru. Lūk, šis ir interesanti. Toyotas prasme padarīt hibrīdus arvien taupīgākus ir plaši pazīstama. Lielais Highlander uzrāda 7,9 litrus, kas būtu salīdzināms ar tikpat liela dīzeļauto apetīti. Bet ko tad Kia? Parasti korejieši neuzrāda īpašus degvielas ekonomijas rekordus, bet Sorento plug-in ir citāds. Pat ar tukšu bateriju tas prot iztikt ar 6 litriem benzīna uz 100. Tad ko mēs vēl gaidām? Lēnāk par tiltu uzlādējamais Kia maksā gandrīz 60 tūkstoši eiro. Viszemākā cena, kas arī dzen veiksmīgi konkurē ar Highlander cipariem, ir Sorento dīzelim – 54 tūkstoši. Lai bez šau bērnas izvēlētos elektrificētos variantus noderētu kāds līdzmaksājums. Bet nākotnē savu lomu varētu nospēlēt plug-in superzemie CO2 izmeši. Lai iedrošinātu pircējus, Toyota Baltic panākus Highlander īpaši zemu sākuma cenu – ap 45 tūkstošiem eiro. Tik maz jaunais modelis nemaksā nekur citur Eiropā. Taču dīleri ziņo, ka lielāka interese ir par 50 un vairāk tūkstošu vērtajiem ekzekutīvu un prēmijumu. Sevišķi, kopš atkal pakāpušās Land Cruiser cenas un nav atrisināti sarežģījumi ar 2,8 litru dīzeļmotoru piegādēm tam. Un ko tad tagad darīt? Jā, bija automobīļi ir tik forši. Jā, katrs pa savām, katrs savai galmai, bet tie patiešām ir izdevušies savas klases pārstāvi. Nu, laikam jau tāpat kā profesionālajā sportā atkal visu izšķirs nauda. Jo redz, Toyota Highlander var dabūt par 50 tūkstošiem eiro. Sākuma cena ir vēl zemāka. Nu, Kia Sorento tomēr ir dārgāks auto. Nu, tā kā saliekot kopā visus plusiņus, mīnusiņus par un pret, nu, beigās tomēr iznāk tā, ka Toyota nu, finišē nu, tā, apmēram tādu pusmetru priekšā. Bet, ja jūs gadījumā tomēr nenoticēsiet man un nopirksiet Kia Sorento, piezvaniet, es noteikti gribēšu pavizināties.